Un kā pirmais par pievienošanos eirozonai un šodienas bažām un nākotnes ieguvumiem, mums ir eksperts, Seb Bankas ekonomists Dainis Gašpuitis. Dod vārdu jums. Labdien, webināru skatītāji. Savā īsajā prezentācijā mēģināšu ieskicēt savus novērojumus, secinājumus, arī tā skaitā arguments par to, kādēļ mums būtu jāvirzās eirozonas virzienā. Un gribētu sākt savu prezentāciju ar tādu vispārēju skatu, kā tad mēs izskatāmies, kā izskatās eirozona, kāda ir mūsu daļa eirozonas kopējā ekonomikā. Un mēs redzam, ka pat labam eirozonā atrodas lielākā daļa Eiropas Savienības valstu. Tās, kas šobrīd ir palikušas ārpusē, praktiski varētu teikt tikai nedaudzas. Latvija, mēs redzam arī kopējā Eiropas Savienības ekonomikā, ieņem ļoti minimālu īpatsvaru, kādēļ arī šī loģika būtu tajā, ka mēs turpinām integrēties tajā sistēmā, kas jau ir par sevi, teiksim, parūpējusies un izveidojis šo tiku vienoto valūtu. Visticamāk, veidojas arī labvēlīgi nosacījumi tam, lai Lietuva jau 15. Gadā ieviest eiro. Un šajā sakarā gribētu norādīt uz to, ka, protams, ir valstis, kas arī ir tikušas pieminētas saistībā ar eirozonu, ka tās ir izvēlējušās pagaidām neiestāties vai arī ir klai, nu, teiksim, Eiropas tālākas integrācijas pretinieces. Šeit es gribētu norādīt uz to, ka, protams, šie argumenti pietiekami objektīvi, un ja mēs skatāmies dziļāk, tad bieži vien mēs mēģinām piemeklēt argumentu savai dalībai eirozonā vai neeirozonā, skatoties Lielbritānijas piemēru, bet šeit es gribētu teikt, norādīt uz to, ka Eiropas Savienība, kā tāda šī pamata ideja radās kā Vācijas un Francijas, teiksim, sadarbības veicināšanu, un, protams, Lielbritānija vienmēr ir bijusi soli nost no šīs te kopējās te sadarbības un integrācijas, un mēs atceramies arī pavisam salīdzinoši neseno vēsturi, kad Francija daudz gadu garumā uzlika veto Lielbritānijas dalībai Eiropas Savienībā, un arī viens no šiem argumentiem, Charles de Gaulle argumentiem, bija tajā, ka Lielbritānija nav pēc savas mentalitātes piekritīga šim projektam, kādēļ nu, Lielbritānija nu, teiksim, nebūtu jāuzņem. Un es gribētu teikt, ka šī tāda rīvēšanās starp šīm valstīm, šīm idejām ir nekur nav pazudusi, viņi turpina saglabāties. Mēs atceramies arī, ka Lielbritānija ir bijusi liela koloniāla lielvalsts, un es domāju, šīs ambīcijas mēs redzām, viņi arī mēģina turpināt saglabāt. Līdz ar to noteikti ir daudz dažādu argumentu tam, lai viņi neintegrētos un turpināt spēlēt savus, teiksim, savus intereses, vairāk sadarboties ar amerikāņiem. Kas arī bija viens no argumentiem, kādēļ Charles de Gaulle argumentēja par to, lai Lielbritānija paliktu ārpus Eiropas Savienības. Savukārt Zviedrija, Dānija arī ir salīdzinoši spēcīgas valsts, un joprojām jāsaka tā, ka varbūt sabiedrības viedoklī valda uzskats, ka jāsaglabā nu, neutralitāte, jeb nav jāiesaistās eirozonā, tomēr, ja mēs paskatāmies oficiālo nostājot un aizkulisēs, tad, protams, šī nostāja ir pilnīgi cita, jo vadošie politiķi, politikas veidotāji saprot, ka viņi ļoti lielā mērā atkarīgi no tā, no tiem lēmumiem, kas notiek eirozonā. It īpaši, mēs paskatāmies, visu Skandināvijas ekonomika ļoti lielā mērā korelē ar to ekonomikas ciklu, kas ir vērojama Vācijā, līdz ar to viņi nevar un arī nevarēs ignorēt šos te notikumus. Eirozonā un lielā mērā varbūt šobrīd vēl var atļauties palikt ārpus eirozonas tā iemesla pēc, ka viņi to var atļauties finansiāli, respektīvi viņi var nu, uzturēt pietiekami lielu lobiju, kas Latvijas gadījumā, protams, nebūtu iespējams ierobežoto resursu dēļ. Un domājot, ka nedaudz uz priekšu, protams, samazinoties šīm tiem bažām par eirozonas pastāvēšanu, domāju, ka savus argumentus mainīs un nostāja mainīs arī Polija un Čehija, bet šajā gadījumā mums jādomā par savu
par savām pozīcijām, un šeit arī varbūt skatoties par šo te projekta tādu noturīgumu, dzīvotspēju, es piekrītu arī, ka šīs politiskais faktors, neskatoties uz to, ka mēs redzam, ka ekonomiskajā ziņā ir daudz trūkumu parādījušies līdz ar krīzi, bet šo te projektu turpins uzturēt ļoti lielu politiskā nozīme. Un šajā gadījumā mums jāpaskatās arī nedaudz uz to, kā Eirozona izskatās uz pasaules fona, un mēs redzam, ka gribot, negribot šī te kooperācija jānotiek, jo neskatoties uz to, ka varbūt mēs esam dzīvojuši tādā krīzes periodā, pasaule ir turpinājis attīstīties, un Eiropa kā reģions ir kļuvusi tikai viens no reģioniem, kas pasaulē kaut ko ietekmē, kaut ko nosaka, un ja paskatāmies pat nedaudz tādu 5 gadu perspektīvā, mēs redzam, ka šī nozīme turpina rukt, līdz ar to skaidri apzināmies to, ka neskatoties uz varbūt savstarpēju tādu rīvēšanos, uzskatu daudzveidību un dažādību, un joprojām diezgan būtisku pretrunu pastāvēšanu, Eiropas valsts saprot, ka tikai kopā esot un sadarbojoties, respektīvi arī pat turpinot šo integrāciju, ir iespēja arī kaut cik, ja tā varētu teikt, diktēt savas ekonomiskās intereses, kas ļoti izteikti šī spēka īpatsvars sarūk. Un šeit mēs paskatāmies, kas ir noticis salīdzinot šīsā laika periodā, kad mēs redzam, ka attīstītās ekonomikas tīri skatoties no tāda ekonomiskā svara, šis īpatsvars rūku, mēs redzam, ka šo attīstības strauju augošo ekonomiku spēks pieaug. Pēdējā tādā pusgada gada griezumā ir nedaudz varbūt mainījies tāds uzskats un nedaudz samazinājušās šīs te strauju augošo ekonomiku tāds izaugsmes perspektīvas vērtējums, kas saistās ar Krieviju, Brazīliju, Ķīnu, Indiju, bet tas manā skatījumā drīzāk varbūt varētu atlikt par vienu otru gadu, bet tas neapturēs tendenci, respektīvi to, ka šīs valstis savu ekonomikas attīstību saglabās, turpinās un attīstītajām valstīm savas interešu tādu pārstāvēšanu pasaulē apgrūtināsies, un pavisam noteikti mēs šobrīd to varam lielā mērā arī vērtēt, ka Sīrijas konflikta gadījumā mēs redzam, ka šis respekts no pārējās pasaules attīstīto to valstu virzienā ir krietni saruts, jo attīstītās valsts vairs nav šis pārsvars tik liels, kāds tas bijis salīdzinoši pat vēl nesen. Vēl viena no bažām, līdz ar to gribētu teikt, ka šis projekts turpināsies un turpinās integrācija un potenciāli veikts reformas, un šajā kontekstā vienas no bažām varbūt arī, kas saistās ar ikvienu iedzīvotāju, ir šis atbalsts eiro. Paskatoties uz Igauniju, mēs redzam, ka tieši iestājoties eiro, saskaroties ar šo te valūtu, lietojamību, šis nostāja pret eiro ir pieaugusi, un ļoti bieži piesaukts piemērs un tāds varētu teikt faktors, kādēļ ir argumentēts par to, ka Latvijai nebūtu jāieš eiro, ir potenciāls inflācijas kāpums un piesaukts Igaunijas pieredze. Šeit mēs redzam, ka jā, līdz ar eiro ieviešana Igaunijā inflācija strauji pieauga, un taču arī ekonomika strauji kāpa, un šeit mēs bieži vien pazaudējam kontekstu, kādā mēs to visu redzam, un šeit ir jāpaskatās, kas tad tajā laika periodā notika pasaulē. Mēs redzam, ka šajā laika periodā šo te inflācijas straujo kāpumu lielā mērā noteica energoresursu un pārtikas cenu kāpumus, kādēļ, protams, tīri likumsakrīgi šī inflācija pieauga arī Igaunijā, un ja mēs paskatāmies turpmāk, tad šī inflācija arī sekojot šim te pasaules tendencēm
kļuvusi nedaudz zemāka, un lai arī, protams, inflācija saglabājas straujāk nekā Latvijā, bet šeit jāsaprot arī tas, ka Igaunija ļoti strauji atguvās pēc krīzes, ļoti strauji atguva krīzes laikā zaudētās darba vietas, kādēļ šobrīd bezdarbs ir ļoti zems un darba devēji izjūt ļoti lielu algu spiedienu, kādēļ, protams, arī tas atspoguļojas cenās. Un šī inflācija ir strauja tieši šo te iekšējo faktoru dēļ, respektīvi darba spēka piemības ierobežojumi un spiediens palielināt algas ir šis faktors, kas nosaka inflācijas attīstību Igaunijā. Tuvākā laikā soli pa solim mēs šīs tendences redzēsim arī Latvijā, un tur šīs te eiro ietekme praktiski atstās ļoti ierobežotu efektu. Visticamāk, tas varētu būt, mums nav šobrīd pamata apgalvot, ka mēs kaut kā atšķirsimies no citu valstu pieredzes, kad ir šis amplitūda, kas atstāja ietekmi uz inflāciju, ir aptuveni no 0,1 līdz 0,4% punktiem. Tādēļ lielā mērā arī mūsu inflācija turpmāk varētu sekot tieši šo te argumentu, kas vērojam Igaunijā. Un arī, ja paskatāmies Igaunijā, tad otrajā ceturksnī algu pieaugums lielā mērā ir noticis tieši uz korporatīvā sektora peļņas rēķina, jo darba devēja saskars situācija, ka jāceļ algas, un varbūt ekonomika šobrīd Igaunijā šī izaugsme strauji palielinājusies, bet tā situācija, protams, spiež uzņēmējs celt cenas. Es domāju, varbūt ne tuvājos mēnešos, bet tas būs vērojams ar Latvijā. Ja mēs paskatāmies, kāda bija trūkuma varbūt, un kas arī saista bažas, arī varētu saistīties arī ar mums, ka, protams, mēs ieejam zonā ar vienotu valūtas, vienotu monetāro politiku, kas nozīmē to, ka mums būs lielā mērā jāpielāgojas tiem ekonomikas cikliem, procesiem, kas ir mērojams apjomīgākajā daļā, respektīvi Vācija un ar to saistīto valstu ekonomikas cikliem, kādēļ arī viens no šādiem trūkumiem tiek minēts, ka trūk šie izlīdzināšanās mehānismi, un tuvākā nākotnē varbūt mēs par šo aktualitāti, tā nebūs top aktualitāte, bet es domāju, tālākā nākotnē mēs pie tā atgriezīsimies, jo šobrīd lielā mērā mēs vēl varam balstīties uz to, ka mēs saņemam šo te Eiropas Savienības fondus, kohēzijas fondus, lai izlīdzinātu šo te dzīves līmeni, bet es domāju, agrvai vēl šīs te Eiropas Savienības paplašanāšanās procesu novadīs pie tā, ka valsts sapratīs, ka Eiropas reģionam jākļūst dinamiskākam, un respektīvi arī šie te lēmumu pieņemšanas centrs ir tā kā jāsašaurina, atstājot Eiropas Savienības līmenī lemt par varbūt citu līmeņu jautājumiem, bet primāri šos te ekonomiskās politikas jautājumus virzīsies vairāk uz eirozonas lemšanas pusi, un kādēļ mēs varam arī tālākā nākotnē cerēt, ka tas būs papildus arī tiks veidot resursi, jo skaidrs, ka, kā rāda citu valstu pieredze, ka šis te kopējais budžets noteikti būs jāveido. Arī tas, ka šī te nesenā krīze radīta ilūzija, ka eiro ir lēts, pieejams, brīvs, un ka tas ir arī viegli pieejams, līdz ar to brīvi ātri iztērējams, ka turpmāk šis varētu, visticamāk tā vairs nebūs, bet skaidrs, ka tas varētu būt kā trūkums, minams, ka brīvas un lētas naudas piemības laikmets vismaz tuvākajā laikā nav gaidāms. Un šīs tas atšķirīgās situācijas, protams, var radīt apstākļus, kad ir grūti izlīdzināt šos te pārmērības, kas rodās vienā vai otrā reģionā, neesot suverēnai monetārai politikai, un tādējādi, protams, ir jāturpina domāt par reformām, lai būtu efektīvs darba tirgus, lai mēs spētu pielāgoties šiem te cikliem, šiem te
izmaiņām, kas būs, nu, kā mēs būsim lielā mērā atkarīgi. Taču kopumā jāsaka, ka mēs arī līdz šim esam bijuši atkarīgi. Un, ja mēs paskatāmies, kādi būs potenciālie ieguvumi, tad viens no tādiem varbūt diezgan būtiskiem faktoriem, kas, bet nu, līdz šim nu, tā ļoti daudz neminētiem transakciju izmaksu kritums, kas tiek vērtēts kā būtisks faktors arī neseno valstu iestājai, respektīvi samazinājās uzņēmēju transakcijas izmaksas, kas arī veicināja šo te uzņēmēju darbības aktivitāti, kas arī radīja savstarpējās tirdzniecības pieaugumu un attiecīgi ar konkurētspējas pieaugumu attiecību pret tām valstīm, kas nav eirozonā. Un es domāju, arī šeit tīri, nu skatoties no patērētāju puses, arī diezgan liels iegums, jo nav noslēpums, ka iedzīvotēm pietiekam daudz eiro, bet, protams, lai šos eiro izmantot, lai viņus laist apgrozībā, tas ir bijis līdz šim pietiekam dārgi, bet ieviešot eiro, tas varētu būt krietni izdevīgāk. Un tādēļ viens no tādiem varbūt vispārīgiem, bet manuprāt ļoti nozīmīgiem faktoriem, kādēļ mums arī, kas ir par eiro ieviešanu, ir tas, ka šie dalība eirozonā ļaus mums esošos līdzekļus tērēt krietni efektīvāk nekā līdz šim. Un ja paskatāmies tādus vērtējumus, kas ir, ko McKinsey konsultācija uzņēmums izvērtējis, ka ir šis iegums no kopējās eiro valūtas bijis ļoti liels, tie 330 miljārdi eiro 2010. Gadā bijis, bet, protams, ja skatās šo te iegumu par valstīm, tad tas ir ļoti atšķirīgs, jo šie iegumi jāprot izmantot, un tas arī viens no tādiem top jautājumiem, bažām, kā mēs to pratīsim izmantot, kā veidosim savu ekonomisko politiku. Šis ir jautājums gan Latvijas bankai, gan politiķiem, respektīvi, kā mēs sagatavosim uzņēmējus, informēsim par to, kādi būs šie jaunie nosacījumi, kā tiks veidot potenciāli, teiksim, tādus apstākļos, kad, piemēram, visa eirozona, piemēram, izjutīs, redzēs ļoti strauju augšupēju, Latvijā būs iestājis zināma stagnācija un attiecīgi, nu, kāda nosacījuma varētu tikt veidot, lai atbalstītu Latvijas uzņēmējus. Un nedaudz padaloties ar novērējumu secinājumiem, mēs redzam, ka šīs te izmaiņas, kādas mēs redzējām, stājoties Eiropas Savienībā, šī Eiropas Savienība mainās, viņa evolucionē, mēs redzam, ka ir ļoti daudz jautājumu, un, protams, ka mums šobrīd vairs ir tā kā jau nokavēti runāt par to, vai mums ir jāstājas eirozonā, mums jau jāsāk jau cita līmeņa diskusijas par to, kādu mēs vēlamies redzēt šo eirozonu, kādi jautājumi mēs esam gatavi risināt, kā mēs redzam, kādas jautājumus nodot, teiksim, kopējai lemšanai, cik daudz atstāt savā ziņā. Manuprāt, šis ir jautājums, kur mēs joprojām esam atstājuši novārtā. Ir tāds arī neiespējamā trilēma, respektīvi arī tas ir bijis runājot par monetāro politiku, ka nav iespējams vienlaicīgi uzturēt brīvu kapitālu plūsmu, kas Latvijas gadījumā ir ļoti svarīga, uzturēt fiksētu valūtas kursu, kas, nu, kas zināmā mērā ir arī, es domāju, no iedzīvotāja interešu skatpunkta ir bijis ļoti svarīgi tajā, ka šis valūtas kurs nav svārstījies, jo ja mums būtu peldošu valūtas kursu, tad visticamāk tas būtu arī, tā būtu riska prēmija, par ko mēs ikdienā maksātu veikalos, jo, nu, pilnīgi noteikti tirgotāji nemaksātu likt uzcenojumu, lai viņi, nu, spētu samaksāt par importu to cenu, kas attiecīgajā mirklī varētu brīvi mainīties. Un attiecīgi neatkarīga monetārā politika. Tādēļ mēs savā ziņā jau līdz šim bijām upurējuši savu neatkarīgo monetārās politikas neatkarību, tā iemes pēc, lai šeit varētu brīvi kustēties kapitāls, un mēs, nu, nebažītos par to, ka valūtas kurs katru dienu mainās. Un šeit arī bažas par to, ka par šo naudu, kas ir iemaksāts drošības fondā, es gribētu teikt, ka tā ir mūsu maksa tajā, lai mūsu tirgi būtu stabili,
šeit arī jāsaprot to, ka šī nauda zināmā mērā, nu nauda tomēr arī mūsu, jo mēs tik un tā saņemam šos te naudas no Eiropas Savienības un attiecīgi tas, ja mēs saņemot miljārdus samaksājam nelielu daļu, tie varētu teikt katru gadu daži 10 miljoni kopējā, tā varētu teikt kasē, lai kas nodrošinātu šo te kopējo vispārējo stabilitāti, es domāju, tas ir vērts, jo jebkurā gadījumā šī stabilitāte un drošība nav bezmaksas. To mēs redzam gan runājot par NATO, gan arī citā finansiālā jomā. Respektīvi, jebkurā gadījumā tas ir tā ir maksa, par kuru mēs maksāsim. Un šobrīd mēs vairāk fokusējamies uz pārāk mazu nākotni, redzot, veidojot savu nākotni, kādu mēs gribētu redzēt šo te Eiropas Savienību, Eirozonu. Un pilnīgi noteikti, ka šī nenoteiktība par šīm te par finanšu savienību, par fiskālo savienību, par politisko savienību, viņi turpinās firmot ilgi, bet nu ir arī, nu, zinām mērā jāsaprot, ka šī integrācija nenoritēs ne vienā, ne piecos gados, ne arī vienā desmitgadē. Šeit ir arī viens piemērs, ko mēs bieži mīlam eiro salīdzināt ar dolāru, un te ir skaidrs piemērs arī dolārs, ja, ka kopš dolāra dibināšanas brīža pagāja vairāk kā 100 gadi līdz tam mirklim, kad dolārs kļuva par tādu valūtu, kādu mēs zinām viņu šodien. Līdz ar to noteikti arī, ka eiro ir daudz darāms un stiprināms process un pilnīgi noteikti, ka nav iespējams tik īsā laika periodā izveidot ļoti nu, tādu bez trūkumiem esošu valūtu. Tas būtu... Jā. Daini, ir ienākuši daži jautājumi no skatītājiem. Ja jūs varat atbildēt, bet lūgums īsi, lakoniski. Pirmais ir par to, vai kāds ir Latvijā mēģinājis rēķināt, cik liela inflācija no nākamā gada janvāra būtu, ja Latvija neieviestu eiro? Restīvi, acīm redzot, jautājums ir par eiro ietekmi uz inflāciju Latvijā. Pilnīgi noteikti mēs varēsim šo te efektu rēķināt tikai tad, kad post faktum. Šobrīd, kā es minēju, mums nav pamata domāt, ka mēs būsim kaut kādā mērā atšķirīgi, ka mēs varam rēķināties, ka šī inflācijas efekts būs 0,1 līdz 0,4% amplitūdā, kas ir bijis uz citām valstīm. Un, protams, ka varētu sagaidīt arī kaut kādas nopaļošanas teiksim, gadījums arī vēlāk, bet pilnīgi noteikti, ka šeit publiskajā telpā dominēs tādi personīgi gadījumi, kad cilvēks būs saskāries, bet nu, jāsaprot, ka inflācija tomēr ietver 20 tūkstošu preču un pakalpojumu, kas mēra vispārnāt, tādēļ iedzīvotēm noteikti, saskuroties kaut kādu noteikti, ir ieteicams visiem pameklēt alternatīvas, kur šī nopļošana būs mazāk vai nekāda, tādēļ primārais, es domāju, ka šī nopļošana nenotiktu administratīvu regulējumām cenām, no kurām iedzīvotāji, nu, respektīvi, nevar iztikt. Ja tas ir, un tad pārējo regulēs tirgus un paši patērētāji, ja viņiem tiešām tas būs svarīgi. Skaidrs. Un vēl jūs runājāt par to, ka eiro nes ieguvums, bet tie ir jāmāk izmantot. Tomēr skatītājs ir uzdevis jautājumu, kādā laika periodā mēs Latvijā varētu sajust šo pozitīvo izaugsmu pateicoties eiro? Vai tas uzreiz būs no 1. janvāra vai ilgākā termiņā? Lielā mērā jāsaka tas, ka šo eiro efektu viennozīmīgi mēs nespēsim tā novilkt un izdalīt, ja viskristalizēt pilnā mērā, jo noteikti, ka mēs jau daudzas labumus esam ieguvuši šobrīd, arī tai skaitā valsts reitinga novērtējumā, kas mums ļauj ietaupīt miljonus, jo respektīvi reitings tik palielināts ar skatu uz to, ka mēs šo eiro ieviesīsim. Respektīvi mēs jau šobrīd baudām noteiktu tādu uzticības devu ar savu uzņemto kursu. Un es domāju, ka nu, šis efekts, to mēs varēsim redzēt vēlāk un izkristalizēt, bet noteikti, ka šis transakcijas, ka varētu sagaidīt, ka šī nu, tie tāda nu, kapitāla plūsma varētu noritēt raitāt, kādēļ arī nu, lielā mērā ekonomika varētu sajust šo pozitīvo impulsu. Bet jāsaprot, ka tas kopumā, nu, jāsaprot, ka mēs arī šīs investīcijas, ko mēs runājam, noteiks ne tas, ka mēs būsim ieviesuši eiro, bet arī kopējo situāciju pasaulē, reģionā, kādēļ bieži vien pat, ja mēs saņemsim kādā noteiktā periodā investīcijas mazāk nekā iepriekšējos periodos, tad jāsaprot, ka varbūt, ja neieviešiet eiro, mēs varbūt nesaņemtu pat to.